Re! Viss ēters ir te! Valsts policija sākusi izmeklēšanu par Twitter konvoja auto apzīmēšanu ar Krievijas armijas izmantoto atšķirības zīmi Z burtiem. Tas notika vakar, šodien auto jau ir tīrs. Iniciatīvas pārstāve pauž, kaut arī skumji, ka ir šādi cilvēki, auto konvoja dalībniekiem tas tikai dos papildu enerģiju un motivāciju palīdzēt Ukrainai. Turpina Dāvids Fredinfelds. Auto naktī uz 22. decembri apzīmēts Edvarda Smiļģa ielā. Tieši šajā vietā stāvēja Ukrainai ziedotais auto. Twitter konvoja pārstāvis saka, ka Z burti bija uzzīmēti gan uz auto motoru pārsarga, gan uz auto sāniem. Viņi norāda, ka Z burtus izdevās diezgan viegli notīrīt. Auto ziedots, lai dotos palīgā Ukrainas aizstāvjiem. Līdz šim to izmantoja kā atbalsta auto Twitter konvojam. Ja kāds ziedotais auto pa ceļam salūst, ar šo dodas tam pakaļ. Uz auto bija Ukrainu atbalstošas uzlīmes. Ar viņu brauca Margarita, mūsu arī brīvprātīgā. Pāris dienas burtiski jā, viņa ar viņu brauc, kādas, nu, nezinu, 3-4 naktis varbūt viņa tur bija nostāvējusi tā mašīna. Nu, jo tas ir vienīgais, ko otrās pēdiņās armijas pārstāvi, par ko var priecāties, nu, tad jau, nu, mēs par to varam tikai pasmaidīt. Kā jau viss, ko viņi dara, bija izdarīts ļoti nekvalitatīvi un ātri un viegli jau ir nost. Valsts policija aicina atsaukties aculiecniekus, kas bijuši Edvarda Smiļģa ielā 21. decembri pievakarē vai naktī uz 22. decembri. Likumsargi par šo gadījumu šobrīd ir uzsākuši resorisko pārbaudi, lai noskaidrotu notikušo un apzinātu iespējamās vainīgās personas. Tāpat tiek aicināts atsaukties aculieciniekus. Ja kas manīts, policija aicina ziņot zvanot uz numuru 110. Twitter konvoja pārstāvi saka, šādi gadījumi motivē turpināt sniegt palīdzību Ukrainai. Ja tādi nenotika šādi gadījumi, būtu viņi aizdomā. Nu, tāpēc, ka viņi dod tādu papildus motivāciju un papildus enerģiju. Protams, no viens puses skumji, kas starp mums ir diezgan daudz, acīm redzot šādi atbalstītāji. Kremļa agresijas, bet es saku, tas dod papildus motivāciju, papildus enerģiju. Drīz būs pienākusi arī šī auto kārta doties palīgā Ukrainas aizstāvjiem. Twitter konvojs šo auto Ukraiņiem nogādās janvāra sākumā. Dāvids Frenenfelds, Ivo Šepickis, Latvijas televīzija.